Kādas vecumdienas tu gribētu? Es neesmu ļoti daudz domājis par to, kādas vecumdienas es gribētu. Es gribētu domāt, ka tad, kad es būšu vecs, mans vecumdienas īpaši neatšķirsies no tā, kāda man dzīve ir šobrīd. Viennozīmīgi jūs iztēlojies viņas komfortā, komfortablas. Un es domāju, tādā pašā līmenī, kā dotā brīdī es dzīvoju. Jo man patīk dzīvot komfortā, baudīt, ceļot. Jā, un es iztēlojos tāpat arī vecumdienās, tāpat kā patreiz dzīvoju. Bez papildu uzkrājuma tava pensija var veidot vien 50% no šī brīža ienākumiem. Labākām vecumdienām sāc ieguldīt pensiju trešajā līmenī jau tagad. Svedbank.